Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs nolēmis sodīt partiju vienotību par priekšvēlēšanu izdevumu limita pārsniegšanu. Turklāt pārkāpumu dēļ partija varētu apturēt valsts finansējumu, kas šim politiskajam spēkam ir 140 tūkstoši eiro gadā. Vienotība biroja secinājumiem gan nepiekrīt un lēmumu pārsūdzējis, jo knap pārmetumu saistīt ar trešo personu iesaistīšanos kampaņā, ko partija nevarot ietekmēt. Vairāk stāsta Liena Baris Sermule. Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja secinājumi par partiju darbību aģitācijas laikā pagaidām vēl nav oficiāli izziņoti, taču vēstulē vienotībai, kuras saņemšanu apstiprina partija, norādīts uz 21 trešo personu kampaņu par labu vienotības deputātu kandidātiem, kuru tēriņi pēc biroja speciālistu domām pieskaitāmi partijas kopējiem kampaņas izdevumiem. Šo kampaņu summu partija neatklāja, taču runa varētu būt par vairākiem desmitiem tūkstošu eiro. Partija pārkāpumus neatzīst, jo ar šim trešajam personām nesot nekādas saistības. Turklāt arī no pašu deputātu kandidātu rīcības partija vēlas norobežoties. Mēs atceramies, ka pēc vēlēšanām tiešām atsevišķi mūsu partijas deputātu kandidāti rīkojās nekoleģiāli, nu nepārāk saskaņoti un reizēm pat, es teiktu, nelabi pret gan pret vēlētāju, gan pret partiju. To mēs šobrīd mēģinām noskaidrot, jo tiešām mūsu rīcībā nav ne mazākās informācijas ne par šīm trešajām personām. Diemžēl, ka nāps, nav aicinājis uz šos deputātu kandidātus pie sevis, iztaujāšanu, tāpēc mēs šobrīd tiešām skaidrojam situāciju un es domāju, ka tuvāka laikā viņi mums noskaidrosies. Viens no vienotības deputātu kandidātiem, kuram bija atsevišķa trešās personas organizēta kampaņa, ir deputāts Jānis Upenieks, kura individuālā kampaņa vēl iepriekšējās saimes vēlēšanās jau liedza valsts naudu toreiz viņa pārstāvētajai reformu partijai. Taču arī Upenieks uzskata, ka knab lēmums šīs kampaņas sasaistīt ar partiju nesot pareizs. Jo vairāk viņš apgalvo, ka arī pats nav to varējis ietekmēt. Ja kāda cita personas iniciatīvu atbalstīt man vēlēšanu laikā pašam izveidot materiālu un to apmaksāt tā izvietošana medijos, ieskaita kā partijas tēriņus, tad tas man nav līdz galam saprotams. Jo? Cilvēks un atbalsta, pats apmaksā nav ar partiju saistīts, es jau nevaru ietekmēt viņu lēmumu, kā es varu ietekmēt, atbalstīt man vai nē. Tikmēr korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas savos skaidrojumos ir skops. Lai arī priekšvēlēšanu laika partiju deklarāciju pārbaude ir pabeigta, ne tikai par vienotību, bet arī citām partijām, lēmuma pārsūdzības dēļ oficiāli rezultātus vēl nevarot atklāt. Mēs norobežosimies no jebkādiem komentāriem, nec mēs varam noliekt, nec apstiprināt, ka šāds lēmums ir pieņemts. Birojā norāda, ka oficiāla rezultātu paziņošana varētu būt dažu tuvāko nedēļu jautājums. Liena Barisa Sarmola, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.